Ja agrāk skolēni starpbrīžu laikā viens ar otru sarunājās un zināja klases biedru svaigā, tad šobrīd šie tā situācija ir krasi mainījusies. Bērni stundās un arī starpbrīžu laikā sēž telefonos. Tā ir? Jā. Mobilo telefonu lietošana ir problēma visās Latvijas skolās. Liela daļa skolēnu savā starpā sarunājas galvenokārt ar telefonu starpniecību un nereti dara to arī stundu laikā, nedzirdot, ko stāsta skolotājs. Skolotājiem pat nākas izgudrot īpašas akcijas, tādas kā diena bez mobilā telefona, lai atgriezt skolēnus no virtuālās pasaules realitātē. Paskatieties, kas notiek. Bērni ir kļuvuši runīgāki, skatās viens otram acīs, prot sarunāties. Un ja ikdienā mums skolā valda tāds saudabīgs klusums starpbrīžos, tad šodien var just beidzot, te ir skola, te ir bērni. Ir pagājušas tikai pāris stundas kopš telefonu nolikt kastītēs, bet daži jaunieši jau noilgojušies pēc labākā drauga. Diskomforts nav patīkami, ka nevar iet tā e-klasē, tā kaut ko pastīties. Un tā dažreiz starpbrīžos ir arī garlaicīgi. Foršāk, tāpēc mēs varam galdspēles spēlēt skolā. Interesantāk, jo mēs pamēģinām arī kaut ko jaunu, nevis tikai telefonā skatāmies un arī mācībām vairāk nopietnāk pievēršamies. Ikšķils vidusskola ir viens no pozitīvajiem piemēriem. Tur vecāki un skolotāji lika galvas kopā un atrada risinājumu. Šeit, šajā skolā, bērni stundu laikā telefonus nelieto, bet noliek šādā klusuma kastītē. Atgādināt, ka mūsu skolā telefons mācību procesa laikā neizmantojam. Šādus mēs šos rosinājumus dzirdam katru starpbrīdi, lai mēs neizmantotu telefonus mācību procesa laikā un arī stundās, jo zinot, ka mūsdienās ir ļoti liela problēma tas. Mēs paši kā skolas vadība pamanījām un arī skolotāji sūdzējās, ka skolēni ļoti daudz lieto telefonus, un tā pirmā problēma bija, ka skolēni lieto telefonus stundu laikā neatļauti. Ikšķils vidusskolā telefons nedrīkst izmantot ne stundās, ne starpbrīžos. Skolotāji atzīst, ka sākotnēji pretošanās no skolēnu un viņu vecāku puses esot bijusi pamatīga. Sākumā, protams, gan skolēni protestē, kāpēc gan lai viņš nedrīkst tādu starpbrīdī lietot vai pirms stundām. Protestēja arī daži vecāki, kuriem likās, ka mēs pārkāpjam likumu, atņemot skolēniem telefonus, bet mēs jau neatņemam, bet mēs, lai ne ar kādu likumu mums to tā kā nevarētu pārmest, mēs to esam formulējuši, ka mēs uz laiku noliekam glabāšanā skolas seifā telefonu. Paliekot cieti pie teiktā nē, direktors, pedagogi un skolas padomi nelocījās kā niedrs vējā, un pirmais pusgads šajā skolā tiek pavadīts realitātē. Es redzu, ka tas tiešām ir mainījies, jo tā kā es strādāju skolā, tad principā es arī redzu ikdienā, kad bērni runājās ar viens ar otru, viņi skraida, viņiem gan te daudz tās diezgan aktīvas spēles pēdējā laikā, bet godīgi sakot, es neredzu tur neko sliktu. Galvenais, kad viņiem gan prāti, gan acis atpūšās no šīm elektroniskām ierīcēm, kuras mūsdienās ir stipri par daudz. Grūtā ceļa sākumā, lai izkaustu mobilo telefonu sērgu, ir arī citas skolas. Vai jūs būtu ar mieru, ja būtu jāatstāj pie sarga telefonu, visu dienu nevarētu? Nē, godīgi sakot, nē. Tāpēc, ka dažreiz ir dienas, kad ne ar vienu negribas runāt, un visu, ko gribas darīt, ir klausīties mūziku. Nu, es ar tam nepiekrīstu, jo man bieži vien ir svarīgi zināt jaunums un no komandas biedriem zināt, vai notiek treniņš vai nē. Nu, ko jūs darīties? Ko pieņemt tādu lēmumu atņemt mobilos telefons pie durvī? Nu, manuprāt, viņi nemaz nevarētu pieņemt šādu lēmumu, balstoties uz kaut kādiem likumiem. Lai uzvarētu šo Latvijas skolu problēmu, ir vajadzīgs spēcīgs pedagogu mugurkauls un vecāku atbalsts, jo tieši vecāki ir tie, kuri lielākoties protestē pret telefonu aizliegumiem skolā.